Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta Jēkabpils brigāžu atbalsta centra darbinieki protestē pret ieceru veikt izmaiņas brigāžu darba laikā vienu diennakts brigādu pārveidojot par dienas brigādi. Tas nozīmē, ka naktī trīs brigāžu vietā dežurētu tikai divas. Dienesta vadība uzsver, ka pacienti izmaiņas nejutīs, jo nakts stundās izsaukumi ir daudz mazāk nekā dienā. Vietējiem mediķiem ir bažas, vai būs iespēja operatīvi reaģēt uz izsaukumiem un tiek vākti paraksti protesta vēstulē. Skaidroja Vidus Daugavas televīzija. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta Jēkabpils brigāžu atbalsta centrā pašlaik uz izsaukumiem reaģē trīs diennakts brigādes, kā arī viena dienas brigāde. Dienesta vadības iecer ir vienu no diennakts brigādēm pārveidot par dienas. Tādējādi Jēkabpilī nakts stundās dežurētu vien divas brigādes. Jēkabpils brigāžu atbalsta centra darbinieki jau uzrakstījuši protesta vēstuli. Pret šādu ieceri parakstījušies vairāk nekā 60 darbinieku. Mēs esam noraizējušies par to, ka nespēsim laicīgi sniegt neatliekamo palīdzību mūsu pilsētā. Iedzīvotājiem, jo samazinot brigāžu skaitu, naktī uz apmēram 12 tūkstošiem iedzīvotāju paliek viena brigāde, un tas ir tikai Jēkabpils pilsētā, neskaitot tuvāko lauku teritoriju. Mediķi aicina ņemt vērā to, ka Jēkabpils brigādēm atsevišķos gadījumos pacientus nākas vest arī uz citu pilsētu slimnīcām. Atsevišķi profilu speciālisti pieņem tikai dienas laikā, un savukārt šo pašu profilu akūtie pacienti nakts laikā ārpus šo ārstu darba laika tiek transportēti uz Rīgu vai Daugavpili. Tā kā ņemot vērā to, ka ja te paliks divas brigādes un ja vienai būs jābrauc uz Daugavpili, tad mēs netiksim galā. Dienesta vadība uzsver, ka izmaiņu mērķis ir nodrošināt dienesta spēju reaģēt uz izsaukumiem dienas stundās, kad tiek saņemti 80% izsaukumu, bet tieši dienas stundās personāls nav ieinteresēts strādāt, jo par darbu naktīs tiek veiktas piemaksas. Esam skatījuši tieši tās vietas, kur šis izsaukums skaits ir viszemākais visā valstī. Jēkabpils ir tajā skaitā. Vieta, kur ir viens no zemākiem šis izsaukums skaits tieši nakts stundās. Jēkabpilī nakts stundās brigādes aizņemtība ir tikai vairs 13% no tā stundu laika, ko brigāde dežūrā. Dienests arī uzsver, ka iedzīvotājiem nav jāuztraucas, jo uz ikvienu izsaukumu arī turpmāk tiks reaģēts. Tomēr sabiedrībā šis jautājums ir radījis satraukumu. Sevišķi lielas bažas pauž tie, kuri ikdienā strādā ar bērniem ar īpašām vajadzībām. Man vispār trūkst vārdu. Mums parasti visas lēkmes, kas nāk, viss, kas nāk, tas ir vairāk nāk vakarā un uz nakti. Visas liktumi bērniem un jauniešiem ir sevišķi, kas ir īpašie. Lai sīkāk informētu par gaidāmajām izmaiņām, dienests plāno klātienē tikties ar Jēkabpils pilsētas pašvaldību un ātrās palīdzības darbiniekiem. Vizīte paredzēta 11. jūlijā. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidus Daugavas televīzija.